kā jau tas tradicionāli ierasts, oktobra vidū finanšu ministrs Saeimā budžetu nogādāja ierastajā ādas portfelī. Tam sēko apmēram 2 mēnešu ilgas politiķu diskusijas, cīnoties par to, kam tiks vairāk naudas. Aizstāvot savu un valdības darbu, budžetu Saeimā prezentēt ieradās ministru prezidente Evika Siliņa un finanšu ministrs Arvils Ašerādens. Uzklausot valdības pārstāvjus, pēcāk iespēja izteikties arī parlamentāriešiem. Deputāts Kristaps Krištopāns, piemēram, norāda uz to, ka nākamā gada budžetā atskaitot līdzfinansējumu Eiropas Savienības naudai, nav paredzēta papildu līdzekļi dzelzceļa projektam Rail Baltica. Tā ir neizbēgamība, ka, ja mēs gribam turpināt šo gadsimtu projektu, mums savu maciņu vajadzēs atvērt vaļā. Vai jūs varētu kaut kā komentēt to, kad mēs budžetā redzam tikai šos 15% un neko vairāk? Es neredzu, kā mēs vēl varam rast šobrīd budžetā papildus finansēm Rail Baltikam. Es sagaidu, ka satiksmes ministrs un arī sagaidu no Rail Baltica un Eiropas dzelzceļa līnijām skaidru redzējumu, kā viņi samazinās savus izdevumus arī algu tēriņus. Vēl viens temats, ko izceļ opozīcijas deputāti – deficīts. Tas nākamā gada budžetam plānots liels, teju 3%. Turklāt arī valsts parāda apjoms tuvojas 50% no iekšzemes koprodukta. Gan tas, gan pieaugušās procentu likmes nozīmē, valstī nākamajā gadā parāda apkalpošanai procentu maksājumos vien būs jāmaksā vairāk par 500 miljardu eiro. Latvija ir, teiksim, nav augsta parādu valstu grupā, un pret Latviju netiek, Latvija netiek pievērsta īpaša uzmanība, kā Latvija, teiksim, ka viņa būtu riska zonā ar šo te parādu līmeni. Nu, viņš ir relatīvi augsts, bet viņš nav pārmērīgs. Tas, no kā mums brīdina, nepārsniek 50% robežu. Ašerādens šo budžetu nodēvēs par drošības un konkurētspējas, un valdības saistībā ar to īpaši izceļ gaidāmās izmaiņas darbaspēka nodokļos, kā arī papildu finansējumu iekšējai drošībai. Krišs Kairs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.